Aristīda Brijāna ielas 13. Nams labi zināmajā piena kvartālā pēdējā desmitgadē piedzīvojis vien pāris laikmetīgās mākslas notikumus. Par ēku atbildīgie valsts nekustamie īpašumi ar Centrālo finanšu un līgumu aģentūru noslēguši līgumu par 15 miljonu ieguvu šīs un vēl divu degradētu teritoriju atjaunošanai Rīgā. Šajā summā iekļaut arī 15% valsts budžeta finansējumu. Trešdaļa šīs naudas 5 miljonu un 8 tūkstoši tiks šim bijušajam Rīgas vieglās rūpniecības tehnikuma namam, kur pēc 2022. Gada atradīsies Latvijas Mākslas akadēmijas un Rīgas dizaina un mākslas vidusskolas prototipēšanas darbnīcas Rīga Makerspace. Lielas pārmaiņas piedzīvos arī tabakas fabrika, piemēram, ēka, ko šobrīd pazīstam kā jaunā Rīgas teātra kases, pēc 4 gadiem pārtaps par Latvijas kultūras akadēmijas dienestu viesnīcu. Savukārt šajā remonta neskartajā korpusā jātop radošo industriju inkubatoram, bet šeit filmēšanas paviljonam topošajiem kinomāksliniekiem. Augusta beigās valsts nekustamie īpašumi tabakas fabrikas pielāgošanai kultūras akadēmijas vajadzībām izsludinās starptautisku metu konkursu. Reiz Rīgas tabakas fabrika bija Latvijas un Dānijas kopuzņēmums, tāpēc šo konkursu atbalsta un līdzi sekos Dānijas karaļnams. Viņi ir kā finansētāji tikai šim metu konkursam. Iespējams, ja viņi būs apmierināti ar meta rezultātu, iespējams arī pašam projektu izstrādēji. Bet finansējums nāk no ERF līdzekļiem apmēram 5 miljoni apmērā, no kuriem 85% ir ERF nauda, 15% ir budžeta līdzekļi. Tabakas fabrikas bijušās noliktavas Lubānas ielā 80 jau labu laiku lieto Latvijas Nacionālā opera un balets. Tiesa par nevainojumu vietu scenogrāfijas daļu glabāšanai šo nenosauksi, bet šīs teritorijas pārviedošanai paredzētie turpat 5 miljoni viešu cerību gan uz sakārtotu vidi, gan piemērotiem apstākļiem dekorāciju veidošanai un glabāšanai. Tāpat šeit paredzēta ilgi gaidītā baletnieku mēģinājuma zāle. Tās liesies šo sen aizmirsto garāžu un stāvlaukumu vietā. Šie nav tik lieli objekti, lai būtu kaut kādas lieli riski. Tā kā mēs domājam, ka nevajadzētu būt. Mums pagaidām neiezīmējās nekādas problēmas projekta apgūvē. Būvdarbi visos trīs objektos sāksies 2020. Gadā, bet noslēgsies 2022. Madara Rudzītājvars Erdmanis, Latvijas televīzija.